Sveicināts visiem! Tas ir podkāsts Sivēni, un mani sauc Aleksandrs Guzenko, un tas ir Kalvis Troska, un šeit man pa labi ir Jānis Kreičmanis. Jā, mani saucas Jānis Kreičmanis. Jā. Mēs atradamies foršā vietā, tas ir Comedy Latvija bārs, kurš atrodas Krišņa Barona iela 78. Hey. Pagalmā, jā, ja jūs zinat, kas ir, kur ir bērnu nams? Nē, bērnu pasaule. Pasaule, jā. Un tad tas ir tieši pretī bērnu pasaulē ienāca tur pagalmā, un tur sēžam mēs. Nāciet šeit forša atmosfērā, drinki. Un katram Comedy Latvija komiķim ir šots viņa vārdā, vai ne? Jums ir iespēja pamēģināt visu tos šots. Gribu apsiņu, tā kā 15 gados Comedy Latvija bārs. Jā, apsiņu. Bet tas... man patīk, cik tu dabīgi ieplagošu. Jā, un uzreiz. Un cilvēki tādi, tā kā es... Tā kā, ja tu sūti divas panas, es vēl trešā bez mākslas. Comedy Latvija. Jā. Au. Jā. Bet tas ir viens no, es nezinu, bet es dzirdēju, ka viens no likumiem uzreiz reklamēt, jo cilvēks tikai ieslēdz, viņš tā kā viss, viņš jau dzirdē. Beigās ir bezjēdzīgi, jā. Beigās ir bezjēdzīgi, tāpēc es gribu arī pateikt cilvēki, kam ir Go 3, lūdzu noskaties Rudolf Kugrēna jauno izrādi. Tas bezkaunīgs. Turpinājums. Cilvēki jau izslēdz. Jā. Pat aizno vēl vienu, uzmauc vēl kaut ko. Vēl kaut ko, bet sākumā par Rudolfu. Rudolfam Kugrēnam iznāca šo trešdien stand-up izrāde turpinājums, kas ir ļoti smieklīga. Jā, kurai nebija sākums. Jā, ļoti smieklīga. Es zinu, jo es braukāju pa visu Latviju iesildot viņu, cik reizes 40 bija vai 45. Jā, mēs prasījām. 45 reizes es dzirdēju to izrādi, un viņa ir laba, ļoti laba, izcila izrāde. Man ļoti patika, es ceru, ka patiks arī jums, skatāties Go 3. Ja jums nav Go 3, jūs varat paņemt, zinu, tā kā... Zinu, var to paņemt abonementu it kā uz nedēļu un pēc tam nesamaksāt vai izdarīt šitā. Galvenais noskatieties, Rudolf. Mm-hmm. Tad, jā. Vēl! Paga, ietur nelielu pauzi. Nu. Šodien Valmierā būs mušpapīrs. Es uzstāšos Valmierā un jūs arī visi valmierieši tur būsiet, kurā kamerā man jāskatās. Mums te ir tik daudz. Ko tu dari? Neko, es neko tieši nedaru. Manā plagā. Paga, Valmier, atceries. Tev ir izvēle. Nenāk. Nē, Klau, Valmier, atbalstam Kalvi. Jo, Klau, ja tu nenāc uz izrādi, uzmini, kurš saņem zvanu aizdoma naudu. Kā tev liekas? Uzmini. Protams, ka es zaibaļi. Labi, paga. Droši. Plago, Valmier. Tu jau, paldies, draugs. Nē, nu, plago, Valmier. Tu jau tikko to izdarīji. Lūd, mierīgā balsī. Es sāku plagot Valmieru. Tad tu nodirisi... Tu bojām uzliec mierīgi, pasaka, hei, labvakar, man sauc Kalvis. Kā lai es pēc tā, ko tu izdarīji tagad mierīgi? Esi DJs uz sekundi, nu mierīgi. Waka, waka. Sveiki, dārgie klausītāji. Valmierā būs izrāde mušpapīrs 13. jūnijā, un tu būšu es, ticiet vai ne, bet tur būs arī tu, jo tev nebūs izvēles. Es varu sadarēt tev, es varu izslēgt tev fucking mikrofonu. Un būs ļoti rēcīgi, jā, es šajā tūrē Valmierā man nesanāca aizbraukt, tāpēc šī būs pirmā reize Valmierā un būs tik fucking rēcīgi. Attaisnojumi. Kā tas bija attaisnojums, jā? Piedodiet, ka es nebiju, bet es atbraukšu. Neviens neprasīja. Es neteicu, piedodiet, jo es neatvainošos par to. Vienkārši... Nē, es iedomīgs par Valmieru, ko Valmiera tev izdarīja, ko tu dari? Šito, bļet, man Valmiera izdarīja. Fakin, man ir sešus gadus ar šito... Nāciet, lūdzies, tas cilvēkiem patīk. Mudaku. Mēs nevaram... Ev, viss, kada podcasts. Mēs nevaram apsaukāt. Es, mēs ir, esam trīs sivēni. Mēs esam draudzīgi. Ar autotiesībām, jo mums vienkārši... Nav, auto, šitas nav. Nu, viss. Tad kāpēc tu sabijies pēkšņi? Es nesabijos. Mēs nevarēsim likt YouTube, jo YouTube cik noblokēs. Cik mēs ilgi plagojam? Un tad pēc tam 14. jūnijā es būšu Liepājā, es atgriezīšos. Albums nav godīgi pieejams Spotify, Apple Music, Deezer. Ja jums nav ko darīt 19. datumā, tad nāciet uz pasākumu Talnas kvartālā, kur komiķi jokas. Jā. Es, Kalvis, Kugrēns, Mauksens, un tas tur viņam čoms Neons. Es arī būtu. Aleksandrs arī, jā. Ai, Aleksandrs un Bāliņš Adīs. Tas arī viss komēdijā. Nekas cits absolūti nenotiek. Tā, kas vēl? Mēs... Nē, vēl nekas nav gatavs. Jā, tas vēl. Sneak peek, vēl beidzam šito. Mēs varam sākt no jauna. Nē, mēs aiziet. Tātad pirmā tēma. Aleksandrs? Jā.
Pirmā tēma Aleksandrs saka, ka jūs zināt, ka Ralfam Eilandam iznāca jaunā dziesma. Varat, varat noklausīties YouTube. Rīktīgi nice. Dzie, da. Jū. Jā. Bet, bet ja godīgi, jūs dzirdēt to dziesmu? Jā, es biju klipā. What? Ā, tu biji klipā, točno. Tu tikai dirsu tev var redzēt. Jā, tu tev var redzēt tikai no aizmugures, kas labi. Skolēozi tur varēja redzēt. Kāds skolēozi? Atšaut to dirsu. Jā. Tu domā, man trenē to pakaļ? Nē, es... Sure, jā. Yeah. Tu viņu trenē, bļēd, ar krējumu. Yeah. Es skatījos, domāju, ka pēc tik skumīgi karājās dibenātas džins, un es kā tas Jānis. Karāja... Man vienmēr piespīlētas dibens, pa ko ir runa? Parāda cilvēkiem, cik... Jau neteiši šito teikt, kā mēs kaut ko apturētu. Nedar. Nē, nē. Nē, viņš aplaudē. Kurš aplaudē tā te, tā kā karsē mēģina? Aleksandrs. Jā, bet... Nav klip, gan. Baiz vai klips ir labs, noskaties klips. Tik daudz komplimentus dabūju par savu dibenu, un tagad jūši... Jā, nopietni. Pilnīgi smuļķības. Ladies like it. Jā? Jā, nopietni. Fērēs. Tas nav, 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 nav. Nav? Nav, viņš iztās, ka viņš ir... Jā. Resnes. Nav, viņš nav, fuck, ko? Un netrenēts. Nav, viņš iztās precīzi, tā kā divas tavas galvas. Nē, tu izskatās, viņš precīzi tā, kā tu programēt, un bļēt gadiem uz dirses būtu sēdējis. Man nav plakants. Nav plakants. Ir. Tev viņš ir, tu esi nosēdējis apakšu, un tu viņu ir uzspiedis uz augšu. Vispār nav dirsa. Nē, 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 paga, mēs nerunājam par Aleksandru šobrīd. Tev ir, ir dirsā tā dirsa. Es, nu, viss briesmīgi. Un vēl iedomājies, kā viņi ir piesvīdus. Es nenācu tev, lai tiktu apsaukāts. Un pēc visiem tiem stāstiem, ko tu man par tualeti savu esi stāstījis, ko tur esi darījis, es pat negribu iedomāties, kas notiktu, ja tu atvērtu. Tā tur cieši specifisku vietu. Necieši dirsu, tā kā tu, tu nezini. Ok, ok. Nē, nē, labi, Jāni. Tev ir seksīgs dibens. Paldies. Tas viss, ko es gribēju. Iesim uz priekšu. Izgriezt vēl. Jā, ne, tev ir seksīgs dibens. Quote, kāvis troska. Bet klips ir labs, vai ne? Tev patika klips? Jā. Jā. Jā, un tie bērni ir forši. O, tu bija tie bērni. Smuki bērni. Mm. Klipā man patīk, man patīk. Kā jums dziesma? Jā. Jā. Nē, nē, ir, ir laba dziesma. Jā. Klips jā. Labs, dziesma laba tiešām. Bet bija interesanti, ka mēs filmējām. Es redzēju tos čaļus. Zin kā, video vispār nav tas pats, kas dzīve. Es redzēju tos čaļus. Viņi četri tusēja. Un viņi arī, nu, tur bija iepriekšējās dienas filmēšana, un Ralfs teica, ka viņi ir. Tā kā es biju aizmirst, ka sibūt jaunam, jo es, es, man nav apkārt, vai ne, tevi ir, man nav, zini, 12-gadīgi bērni vienkārši. Viņam dzīvokli ir. Un, un, un Ralfs vienkārši stāstīja, viņiem nav tā, ka tā kā mums, kad ir 12, un tev tāds, jā, gulēt, zini, ja nav balie, tev vienkārši automātiski nav. Viņi vēl tā kā viens visu tā deviem pačot, nu, gulēt. Un viņi tādi, nē, un viņi vēl ar skeitiem, tā aiztrīkus, maudas skūteriem, viņiem energi, un pamostās arī, nē, nu tā kā nebeidzās, bet viņi visi iztījās pēc Trainspottinga. Visi. Un rītī krūtas, tā kā tā to redzēt. Jā, jā tev skauš tā enerģija, cilvē, jauniešu? Man jā. Es sev nepaciesties, tā kā bet būtu. Es... Man sīkais šitā mostās, bērni šitā mostās, tu viņi tā kā labrīt, tu viņš... Labrīt! Izkāp no gultas, pieskrien un sāk, sāka Lego spēlēties. Uzreiz viņš to patisko lidmašīnu glābi, vāverī! Un, un man tāds tīko pamodies. Cietamās, ka tas, tas tā kā tu ar seks nodarbojas. O, lidmašīna lido angarā! Glābt vāverī! Vāverī, jā, jā. Jā, bet viņa uzreiz enerģija. Uh-huh. Un, un visu dienu ir. Un tad, jā, un, un man toties ir pa dienu pilns ar lūzumiem, kad, tā kā zini, tu nāk miegs dzīvi ienīst, un tad tās, man vajag panepot 4 stundas. Kafija beidz darboties, iepis vēl divas. Jū, es tagad, man ir, es man liekas, ne, vai bija te, man ir tā mokas iekārtā, viņas, bet tas man, ir neis. Un, bet moka ir vai tas stiprais, vai man kaut liekas kaut kas ar šokolādu vienmēr, es nezinu. Man vai liekas, arī liķieris. Jā, jā, nu tas, tas, ko es domāju. Un... Un man tajā vienā kāniņā sanāk 6 espresso, kas ir tātad paredzēts, ja tevi 6 draugi vienlaicīgi. Nu, cik tev liela viņa ir? Tu zini, cik ir espresso daudz? Tu esi ņēmis espresso. Tur nav tā kā tāķikā XL espresso. Es zinu. Nu, vod 6. Un es Guzenko vienreiz ar to kafiju devu. Jā, viņam, brāk. Strakāka viņš, kafija manā dzīvē. Jā, viņš tā kā pūs kafijā, viņš... Šāk, tā kā, jā, man jau acis raustās. Jā, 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 un es katru rītu izsit to visu, un ja tu nekusties, ja tev nav kaut kur jāiet, kaut kas jādara, kādu jārunā, tad tu burtiski sēd mājās paranojā. Es nezināju, ka no kafijas to var noraut. Var, tā kā var, tik var. Trāki, tu sasvīsti pēkšņi. Vēl, es kaut kad nespratu, nah, es sasvīts ir, tā kā nav. Jā, jā.
Jā, un kroči tas īpaši pakaļ. Bet zini, es esmu... okay. Jā, zini, esmu tas cilvēks, kurš tā kā, nē, es varu 9:00 vakarā iedzert kafiju, man nekas nebūs mierīgi gulēšu. Jā, es pirms miega citu. Jā, un es tā kā pamēģinētu Jāņa kafiju, ej tu nost. Jo es domāju, tas ir tāpēc, ka es dzeru visu laiku tās hipsterīgas kafijas. Zini, tā kā man lūdzu latte ar ledu un ar karameli un līdz. Pumpkin spice. Jā, pumpkin spice. Flat white un jā, viss šito. Jā, un Jānis viņš tika, davai, uzvar man. Vienkārši melnu ar cukuru vai ar medu. Jā. You got it. Es arī dzeru parasti tās, kur visi šitie kafijas elītisti, viņi tā kā, oj, bet es sūc neviens tā no kafija vairs. Es arī piepišu pienu, piepišu cukuru un es dzeru gandrīz jebkādu kafiju, bet tā, ja es izvēlu staisu mājas mokas aparātā ar vaniļas sojas pienu un cukuru. Jā. Es beidzu dzert visas jautrās kafijas, tāpēc, kad es sapratu, ka man no kafijas vajag tā kā heroiņš. Man vajag to dēlu dabūt. Un tīko tu tur, vajag tev vajag grozīts gar malu, tad ir tāds, nē. Un tu tīri izdara efektam. Bet man ir čom, kas spēja pateikt garšas kafijām, es vēl neesmu tur. O, mums atnesa kokteils, ja? Šmiga? A, nē, nav gan. Nav. Mums būs jāatkoš, kurš ir kurš. Jā. Tu esi izdomājis tā? Nē, nu tur vienkārši viens ir vienlīdzīgāks kā pārējie. Jā, jā. Jā, bet drīz pamēģināsim tos kokteils Komedi Latvijā bārā. Bet no tavas kafijas man bija vai nu enerģija parādījis, vai nu vienkārši man bail palika. Jā, es neredzēju. Viņš bija tā kā dzert ar rūki. Es nezinu, ka tu tā kā... Kad ir tie cilvēki, kas normāli dzer, un tad tu atnāci, viņiem tā, Jesus. Tas pats bija Guzenko, viņš vienkārši dzer to, bet tu biji pusceļā. Jā, jā, jā. Kad tu tā kā ļoti pieklaigi man atteic. Viņš tā kā narko, viņš tā, nē, es šokar nē. Es atstāšu, ja? Jā. Jā, bet jūs dzirdēt par to trešā Viļņā kafiju, kad tagad ir populāra, ne? Nē. Ne? Skoks ir Krievī? Nē, tā ir feminismu? Nē. Kas bija otrais vilnis? Otrais vilnis tas ir kofein, kofis, tas, nē, bet otrais vilnis nebija. Jā, vēl nē. Jā. Jā, vēl nē. Jaunais vilnis? Jā, vēl nē, tas ir jaunais vilnis. Pīzdēt, sienas mēbela. Nu, jā, vēl nē. Jā, apreiz. Pau, es biju tu. Nu, ja godīgi, tu biji tuvākā citas reizes. Jā. Es mācos. Nu. Jā. Nē, karoči, pirmais vilnis ir pagājušā gadsimta sākums, kad intelektuāļi sēdēja kafienīcās, un viņi lasīja avīzes un strīdējās pa politiku, zin, un viņi tā kā dzēra brutālas tās kafijas, un kafija bija tā lieta, kura tā kā, visu laiku bija apkārtām sarunām, intelektuāli sarunām. Otrais vilnis, tas ir tas, kas mums ir tagad, tas ir smukā meitne ienāk kafejnīcā un paņem rokā, un visu dienu viņa staigā rokā viņa kafeja ir. Tātad neizsmukās nevar dzert? Nu, zinat, kā... Pagad, tad es esmu smuka meitne? Jā, tu esi ļoti smuks vispār. Un atšķirība no Jāņa Dibena. Tā. Pļā. A, nē. un tas ir, karči, otrais vilnis ir tagad, kad es klausos. Ļoti populāra palika tā. Tas bija, vai ne? Šitas ir sponsor Martīnī. Paldies, viesmīļa kungs. Kuru? Jā. Pagad? Paldies. Izvēlēs, jā. Viņi diezgan vienāds, man žinu. Okay. Tā. Wow, kas ir šis, kas mums tikko manifestējās mūsu studijā? Mēs Trosku pagājušo nedēļu kopā lietojam alkoholu un Trosku bārā pasūtīja tutti frutti. Jā, es zināju, ka Jānis būs. Tu nezināji, tu nezināji. Ko nezināji? Mēs sēdējām un gaidījām tevi ar sievu. Kā es varēju nezināt, ka tu būsi? Es bet zināju, tu es paskatījos. Bet tutti frutti un tu vēl teici, o, es gribu, tu mēles esi. Nē, es vienkārši, tas tāpat kā šo šotu, kas ir man Komedija Latvijā bārā manā vārdā nosaukts. Es paskatījos sastāvu. Atbilstošu personībai. Tieši tā, un es zināju uzreiz, man bija smieklīgi, jo es zināju Jānis, kad ieraudzīs, kā viņš man izraiks. Un tie ir tie momenti, ko es izbaudu šajā vecumā. Es paņēmu tutti frutti, un pirmā lieta, ko es pateicu Jānim, kad viņš atnāca, ir paskatījis Jānis pasūtīt tutti frutti, un tur ir sprinkles uz maliņas. Tas ir kāds nolaizīgi, ko es negribēju redzēt. Ā, jā, speciāli, jo tur uz maliņas bija tā kā tie... Nu, zini, kad vaļīgās meitenes bija tie video, kur viņas ņēma aliņu un trauc to pašu tutti frutti kokteilu uztaisīt.
Bet padomā, tu, ja tevis nebūtu blakus, es tā darītu? Jā! Nē! Jā, jo tu domāt, ka tavai sievai smieklīgi, viņa tēlot, ka ir smieklīgi, lai tu būtu priecīgs. Un okay, finālā labi, tad jautājums, nav laimīgs. Ja nebūtu tu un sieva blakus, vai es pasūtītu Tutti Frutti un pirms tu atbildi jā, nē. Jā. Tu ņem, tu esi Tutti Frutti čalis. Nē, man patīk saldi dzērieni un saldas lietas un tavs seksīgais dibens. And we're back. Jā. Tutti Frutti. Tutti Frutti, oh Rudi. Tutti Frutti. Tā, tavs īstenība dzēriens Jānis izskatās vissmukāk. Paldies. Atšķirība no dibena, bet iedzeram un... Tā, kas vienko, viss. iedzeram par CL baru. Es kāpēc tu gribi apsākāties? Jā, mums ir... Jā. Piebeigsim šito. Jā, virspults, es domāju, sasitam glāzes. Davai. Mēs jau mākam. Un tagad mēs visu degustēsim garšīgu. Wow, šis ļoti nice. Nice, jā. O, oh, ļoti labs ir. Kā tev saliņš? Es gribētu zināt, kas tas ir vispār. Nē, man garšīgs. Paskaties, Jāni, kā viņš izlaiks par vīrieti. Pa vispār man ļoti priekšā. Patīk. Kāpēc tu izbojāji? Es domāju, būs patīk, ka tu nepabadas faunā izliek aliņu. Jau, uzzīk, kas ir, man nepatīk šajā epizode. Es tiek apsmiec, es pat neko neizdarīju nepareizi. Lai sākam rakstīt no jauna. Man zibens ir apaļš un tad jūs sakat, ka nav, un tad es sāp. Zeme ir apaļa. No visām tām lietām, ko esi dzīvē dzirdējis, no mums un Aleksandra pateikt, ka tev nav smugs dibens, tas, kas tev sāp visvairāk. Klau, Aleksandram Rausts liekas, ka viņš man pēc stand-a pienāk, lai šķiet, tev tas viens joks aizgāja. Nu tā? Un viņš jautāts, vai nebija pa skarbu? Piedod, lūdzu. Bet, nē, labi, nē, droši, turpinā. Jā, trešais vilnis kafijā. Es pat nezinu, varbūt Edgar zina, vai ir tādas vietas mums Rīgā. Kruči, trešais vilnis, tas ir populāri. Otrais vilnis, tas ir, nu, kofīna, vai ne? Mm-hmm. Costa Coffee, tas ir tas, kā ļoti populāri palika kafijā pēdējos, nezinu, 15 gados. Un trešais vilnis ir, kur tu atnāc ļoti fancy kafēnicā, un tu paņem espresso, un viens espresso maksā 27 eiro. Tikā, un tu dzer to kavīnu, vienkārši tu pagaršo, tu jūt, kaut kas ir. Es beidzot sapratu tevi. Sapratu, jā. Nē, tā kā to, ko tu runā. Man ir, tu esi redzējis John Wick, tu esi redzējis. Mm. Šis būs normāls salīdzinājums. Mm. Johns Wicks eksistē, it kā tā būtu īsnība. Jā. Kad ir pasaule, kurā... Ir Kalvis un Jānis, kur vienkārši iet uz darbu uz open mic, vai ne? Jau vien, vai ne? Otrdien, cik vēl kaut kas. Un ir underground, slepenas monētas, hotels, kurā mēs netiekam iekšā. Vēl kaut kas, kur ir tiedot zelta monēte, visniedz uzvalku un ierots, un tu var gulēt. Un... Tā kā Gentleman, vai kā sauc to filmu? Jā, kaut kas, kur tā kā... Tas ir šajā pasaulē, vienkārši mēs neredzam, jo mēs neesam tur. Un tas ir, ko tu stāst. Oj, zini tās, un iesāk teikumu ar zini. Zini tās vietas, kur kafija maksā 27 eiro. Es gandrīz Circle K pārdvēju piekau, ko ved kafija divā. Nē, tas tur. Labi, es apsoliņus vairāk neapsmiet. Bet, kroči, ir tāds dzīvnieks, kas iet, un viņš saka puk, puk, puk. Zini, dzīvnieks. Jā, un no. Ezītim ir kafēnīca. Un tur melna kafija kaut kādi tur... Četri, kaut kas tāds, ko es negribu atļauties. Mm. Savukārt, komediju Latvijā bārā kafija ir tikai 2 eiro. Jā. Jā. Un garšīgi arī. Un ļoti garšīgi, bija starp citu, jā. Es biju pārsteigts, ka pie mums tik garšīga kafija. Jā. Un vēl nospiedēt laiku visi, kas skatāties. Nē, es vēl saprastu, ja pateiktu 12 eiro, es būtu patiesi interesēts, kur tāda ir. 12, varbūt 10. Nu, tā kā tā, es preso vēl pie tam. Jā. Espresso. 27. Vai tu var pateikt tās vietas nosaukumu? Var pa 20. Vai Latvija var iet nobalsot? Var arī pret. Pa 20 nu, dabūt. Arī espresso pa 20. Bet wow, zinā. Tas jau ir deals. Kur bomžiem? Jā. Un tas ir kā vīns. Nosauc vietu. Kas ir pa vīns? Tev stāsta barista, kur tās pupiņas izaugusas? Par ko nozīmē tetovējums viņam? Nē. Šits ir tas, tas ir pūtnes lido. Bet zin, kā pa vīnu tev stāsta, ka šitais vīns ir no šitā kalna, no labās puses, un tur saule ir tā, tāpēc vīnogas ir tādas, un tāpēc tas viss. Tas ir tieši tas pats. Viņš tev ļoti ilgi stāsta par to espresso, kur tu izdzersi, un ko, kas tev jājūt, kāpēc tā. Un ir tagad tā lieta kļūst populārāk un populārāk. Nezināt, gar ir tādas vietas Rīgā. Es aizmirstu, kā sauc alus stāstītājs Semelje. Semelje. Šis bija vēl tuvāk. Tuvu!
Un tas pats jā. Kafijām ir. Jā. Nu, bet ja man neinteresē, ir vieta 27. Nu, vismaz 20 ir. Kur tu var pateikt nosaukumu? Nu, man liekas, Rīgā vēl nav. Ā, tu runā vispār. Jā, tu runā bet tagad Eiropā tas Zimten. Ir... Jā, nē, es runāju par Eiropu. Un Eiropā tagad tas ir bums, ļoti populārs Eiropā. Un tie cilvēki sēž, mēģina to tā kā, dzert. Un tā kā, jā, es jūtu, tur ir tādas notis. Tātad man ir jāmaksā vairāk par to, lai es... Lai man to būtu pašu, ko jāklausās. Es varu dabūt pa pāris eiro, čalis man čakarē smadzenes? Jā. Ok, sold. Es domāju, Rīgā parādīsies arī, jo tāds... Es nezinu, cik cilvēki var... Tu var iet un melot, tā kā, oh jā, es jūtu notis vai whatever, bet tā kā cik procentuāli pa īstam saprot un pasaka. Ne, bet nu... Ja jo moži tas ir tas nedomā par apelsīnu efektu, zini? Tu jūtīsi kokas riekstu un tev tāds, jo... Tas ir ļoti daudz atkarīgs no tā, ko tev iestāsta. Jo vīns arī tās cenas ir tie paši dārgākie, nu izņemot kaut kā, tu nezinu, ļoti seni vai kaut kas tāds. Bet bija tā, kaut kādā skatījos, vienu YouTube video noskatījos, kur tā, kad tie, kas ir jāpērk, ir ne paši dārgākie, bet tā kā no vidusslāņa varbūt tā kā uz dārgāko galu. Viņi būs bieži vien tiek labāk novērtēti tīri tādā blind taste testā labāk nekā tie dārgie. Un, ja tev nepiestāsta pilnas ausis ar to, cik šitas nenormāli krūts, un tur jaunavas uz krūtīm, caur krūtīm tecināts un vēl kaut kas, tad, ja to visu noņem nost, tad... Jēzus vīns. Jā. Mm-hmm. Un tad, jā, vienkārši normāli vīnu var nopirkt. Damn. Nu jā, bet... Tas pats ar kafiju vienkārši tas čeigad. Un tas arī tas pats. Un es tā kā esmu vīnu fans, bet es joprojām vēl neesmu, zin, tā kā visu sapratis ar vīnu. Zin, tā kā... Man pirdien nāk no vīnu. Mēs jūtam. Man, ne, jā. Bet, no tavas nesmukas pakaļas, bet... jā. Jā, bet... bet es, kārši, ar vīnu neesmu visu līdz galam sapratis, un man bija vienā brīdī tā Vivino aplikācija, zini to aplikāciju? Mm-hmm. Cipā, un tur... Kā es te vienīs? Jā, un tu krāji tur punktus, un tu lasi par tiem vīniem, un tu braukā pa pasauli un fočē katru vīnu, un viņa, nu, tu saproti, kāda tev ir gauma ar tiem vīniem. Vienā brīdī man tāzai bal, un tagad izrādās, man to pašu vajag darīt ar kafiju, un to pašu ir jādara ar aliem, jo arī, jūs zini, ir cilvēki, kur tā kā nu, ļoti nopiet. Jā, man ir joks tagad par rīpām. Jā. Ir baznīca cielē, zini, tas pagrabiņš, kur tie daudz ali, un tu atnāc, un tur sēž tie trīs cilvēki, bēdīgie vienmēr, un tas, tā vieta man ļoti patīk, bet... Me, myself, and I. Trīs vīrieši, viņš kāds atsevišķi sēž un vienkārši skatās, zin, tā kā sev uz kurpēm un vienkārši dzer kaut kādu. Viņi paņem litru, katreiz litrs, zin, viņš izskatās, kā sidrs vai kā šampāniet, zin, tas savs. Ka viņš tā kā litrīgā pūdelē maksā 19 eiro, viņi paņem un viņi man saka, tu nesaproti, Aleksandr, tas nav, es nedzeršu. Viņi pat, zin, kā... Es domāju, ka es domāju, ka parastais alus lāgri, tas ir čūras, un vairāk aiziet uz labieti un pagaršot normālo. Tie cilvēki domāju, ka labietis ir nereālas čūras, un viņi tikai, tu nesaproti, Aleksandr, ņem pudeli, 19 eiro viena litrs, un tu jūti tur to, un es tā, bļā, es negribu. Es vēl netiku galā ar vīnu. To arī es negribu, lai es aiziesu tur, un man čalis tā kā, nē, tu esi dēlu, tu neko nesaproti, ja? Nevar... Viņi tā nedara. Neko Aleksandram izdarīja. Viņam tā neizdarīsim punktu. Viņš vienkārši iegāja iekšā, redzēja trīs čaļu dzēru, un viņš tā, ai gaņo, viņa domā, klau. Nē, man ir draugs, kurš man to pateica, un viņš man uzdāvināja vīnu, alu no šitā, un viņš teica, ka tu dzers to alu, tev vajag to, un es tā blēju. Vai tas bija Jānis, jo viņš tā runā? Nē, jo ir vienkārši, mēs neesam tur. Mums ir... Kā sabiedrība? Mēs neesam tur. Mēs neesam smalki cilvēki. Un zin kā, paga, runā par tu, sevi, paskaties uz mūsu frūtī mierīgāk, labi? Un, pa sevi nav komentāri. Bet es zinu, ka Guzenko ir tas čālis, kas, viņš ir, ko es tev bidēju, tas John Wick hotel. Guzenko katru dienu klaubē, bet viņš netiek iekšā. Viņš mēģina iesmērēt zelta monētu, zin, tur šokolādu pa vidu, viņas laiku nelaiž iekšā. Teic, ka... Mēs ar Guzenko esam, nezinu, divus gadus pēdējos sadraudzējušies. Iepriekš, it's a rough one bija, manai. Un bija tas, ka tā kā mēs nedraudzējāmies, un tad bija viens moments, kad kaut kas notika. Un tad, Guzenko sakrīgs čalis. Un bija kā sunī pasākums. Mm-hmm.
Un mums bija vai nu jāiet kaut kur dzert vai priekš backstage. Nē, mums bija kaut kur jāiet dzert vai jā, bija jāiet dzert un krauču un Guzenko teica, viņš paņems vīnu. Un es teicu, es paņemu šmīgu un es vienkārši iegāju iekšā, es paņemu, ko es gribēju stipro dzert un nopirku. Un man iepirkums bija 20-25 sekundes. Guzenko stāv pie tiem vīniem. Un tur ir daudz, tur bija, jo tas bija arī kaut kāds vino vai kaut kāds fucking sūda vīna izvēle, un viņš vienkārši... Tā ir aplikācija, nu labi. Vinoteka. Kaut kā, varbūt, nezinu, kas bija pie kasuņa. Un... Eirovīns. Eirovīns, jā, kas nav labi. Tas viss reklamēts. Es zinu, kas ir Eiro, tas divārs bija, Eiro divārs kaut kāds. Es zinu, kas ir Eirovīns. To es nedzēru. Savā laikā. Bet Guzenko staigā pa to veikalu tik iedomīgi. Tik, tā kā... Kad es esmu labāks par visiem, tik nu, cēza, nu, es uzmanu, kāpēc tev ienīt tajā brīdī. Un viņš iet, viņš pasauc mani, es pienāku, un viņš tā, kāpēc viņš nav atnācis man palīdzēt. Un viņš bija kārene pirms, tas zin, bija aizgājis pasaulē. Un tad pienāk tas konsultants, vai kas realistiski pārdevēs. Vai, viņš ir tā, vai jūs varētu lūdzu man kaut ko ieteikt? Un es biju jau strādājis bārā, un es zinu, ka tu esi vienkārši sukuls, ka tu saki, vai varētu man kaut ko ieteikt, neko tālāk neturpinot. Ja viņš būtu gājis, nezinu, savus sarkanu, vienalga kaut ko iegājis, vai tur, nezinu, kaut, es nezinu, ko vīniem saka, gadu, vīnogu, tur to, kas tu šeit, nē, vai vienalga ko, būtu fine. Ja viņš varētu kaut ko ieteikt, un tas čalas, šis ir labs vīns, viņš tikai iztaus, jau šis ir tur tas un tas gads, ļoti labs vīns, vai ne, vēl kaut ko. Guzenko izvelk trubu. Un tā te vienkārši paņem attais savu vīnotēku aplu, kur, protams, neielādējās tā kā, cik būtu forši. Viņš tik divas zvaigznes. Es jums neticu. Viņš burtiski tā pateica? Nu, nē, tā, protams, it kā protams. Viņš būtu vairs vīķes dēls. Vienkārši briesmīgi. Un viņam ieteica vēl kaut kādu. Viņš arī 2,3. Nedar. Un karoči, beigās viņš pats aplika, es nezinu, kā tu, viņš paņēma vēl kaut kādu, un man tāds, kāpēc tu tā dari, vai tu uzties cilvēku viedoklim, vai nu... Ej ar aplikāciju. Vai ej ar aplikāciju, jā, bet tu netai, tā kā pa lielam tu testēji, un es jūtos sūdī, kad mēs esam pazīstami. Zini, kad ir raksti žurnālos, un ļoti bieži redakcija raksta zem, raksta, ka autora... tā kā viedoklis var nesakrist ar žurnāla viedokli, un tas ir tas stāsts, kad vispār, nu, tas ir tā kā stāsts, smieklīgs stāsts, bet man vispār nepiekrītu tam, ko jā. Tu viņu pat neatceries simpunktu. Arī, bet es tā neuzvedos. Jā, man bija tā aplikācija un tā, bet, nu, come on. Vai tas tika ierakstīts, kā viņš sūtīja dzērienu šeit tikko? Nu, okay, es pasūtīju dzērienu, bet... Nē. Es neesmu... Tu pat... Man lūdzu bez alkohola, bez ekstra cukuru, tā, lai nav baigi gāzāts un bišķi tā nav problēma. Tas ir... Mēs dzīvojam normālā valstī, kur tas nav problēma pateikt, kādu dzērienu tieši tu gribi, vai ne? Tas nav... Tu zinot, ja tu pasūti paga, vīnu. Paga. Jā, bet... Mēs tev apsmējam par to, ka tu uzvedies tā kā mazais princis. Es neesmu iedomīgs. Sāksim ar to, ka tu viņu apsmēji. Es pagaidām klausos un gaidu, ka tu beigsi runāt. Ka viņš sūta tā kā mazais princis. Okay. Un es vēlētos. Un, un šodien viņš pateica, es vēlētos arī. Nevis, nevis tā kā tu? Ej, blē, šnābi. Nē, es zinu, ko es gribu. Šnābi. Kāpēc? Tu esi redzējis mani šņābi dzerot? Es nedzeru šņābi. Es esmu redzējis tevi šņābi dzerot. Es nesaku, ka kad? Tu datumu gribi? Es nedzeru šņābi. Tad... Man prētīgi, no, viņš prētīgs ir. Man vienkārši ir rītīgi. Bet skinny bitch tu gribēji? Tas ir šņābis. Tas neskaitās. Tur tu jūti laimu, bet... Oh. Laimi. Es nezinu, es vienkārši tīri tie, kas klausās tagad mājās, vai vienalga, kur tā esi. Es poda. Vienkārši iedomājies tagad baltā LB garšmutē. Oi, fuj. Oh. Tas sen nebija sarkans, mutē. Sarkans. Kas ne čeizkē? Nē, fuj. Sarkans bija sarkanais LB. Sarkans LB ir daudz sliktāks. Ar sarkano šveipu. Wow. Ku esas asins, manuprāt, bērnībā vēms. Es pat nesaprotu. Bērnībā. Pat ne jaunībā. Nē, tas bija skolas līdz laikā. Līdz sešiem gadiem. Lieta vienkārši sarkans un viss. Tas tā kā strīt valoda. Neviens ģipa vecāk nesaprot. Bet jā, bija viens čoms, kas bija tā kā kļūpa leģenda. Jo visi, zin kā, tu dzeri kaut kur.
nezinu, aiz sēta, tur vēl kaut kas. Un viens čoms, viņš paņēma to sarkanu no LBM, šā veču pagaidiet, iedodiet man pudeli, viņš attais vaļā, viņš aiziet no visiem pieklaiku kāds pāris metrus tālāk, pie koka, viņš šā, ja neizpārsmažu, neizvēmjās, viņš šā, viņš šā, nevajag smērt. Rītīgi izvēmjās. Un tad viņš dzēram un nevēm visu vakaru. Viņš reica tā kā flip the game. Fuck. Nice. Es domāju, ka viņš ir amatieris, viņš ir super pro. Un es... Skaidrā vēmt ir tik pretīga sajūta. Yeah. Vispār vēmt ir pretīga. Es neesmu vēmis... Nē, pālī man tas ir... Kad es esmu rītīgi sadzēries, es vēmu tā kā es čurāju. Es vienkārši šeit... Un tu ej tālāk, un neviens pat neuzrauj. Man var skatīties virsu un tāds, viņš klepoja vai kas bija. Mm-hmm. Bet mājā skaidrā tu vēm pieslies, iztās, ka tu esi tā kā sīsts un noraudājies. Tuša noticēlis. Pūrns sarkans, kakls niedz, mm-hmm. te iesprūts brokols. Ir... Tad, ja? Mm-hmm. Bet, par tiem stāstiem mums skolā bija arī bija kruči kiosks, kurš bija ļoti tuvu skolai, un tur pārdeva visu laiku alkoholu bērniem. Zin, tas jā. Kiosks izdzīvoja tikai tāpēc, ka viņš pārdeva alkoholu bērniem. Ir labi cilvēki pasaulē. Es domāju, viņš joprojām varbūt eksistē. Bet tur tā bija privātmāja īstenībā. Privātmāja, kurā vienkārši tā kā, savu žogu atvera, bišķiņ uztaisīja kā veikalu, vienkārši pārdeva. Un mēs tur gājām ņemt tā kā alkoholu no tikai būciņu. Zin, tā kā. Un es atceros... Un tā kā... Skola būtu. Un pagaidz. Es nemāku izstāstīt, bet tā kā... Ir tie Power Rangers, bet ir arī Fat Rangers. Kāds pieci čāļi medī bulciņas. Es arī iedomājos, kā tu bērnībā gāji tur uz to... Tā nav bija točka, jā? Jā, teenage bija. Tu aizēji. Cik gadu vecumā tas bija? Nu, visu skolu 19. Mēs tur gājām. Nu, 16, 15. Arī, jā. Viņš aiziet 15 gadu vecumā, viņam saka, man lūdzu šņabi. Viņš saka, lūdzu šo, nē, varētu jau kaut ko ietikt no cita gada, varbūt kaut ko lūdzu, sapsīšos aplikācijā. To viņš tā, man lūdzu šņabi, un viņa tā, nē, nu labi, tad 32 kanaļu maizīts. Jā, 16 īstenībā, bet... Jā, un vienu brīdi es stāvēju rindā, un tur bija bērni mazie, tā kā, nu, 14 gadīgi, viņi izskatījās kā Ralph Eilanda klipā, un cik viņam gadīja aptuveni, 13, ja. Un viņi stāvēja, ka viņi bija kādi 10, un viņi visi plānoja buhāt, un viens no viņiem zināja, kā to dara, jo viņš vienīgais, viņš lielies, kā viņš buhāja, un viņi tika, mm-hmm. bet tu zini, viņš tika, jā, dabai dodiet naudu, es visu nopirku, viņi skaties uz viņu, ka, viņš tika, zin, viņš rubi, un viņi visi sametās viņam naudu, un viņš tika, zin, un viņš paņem litru degvīna, es neceros kura, bet nu, ļoti pretīga, 3 graudu, man liekas, kaut ko tādu, un viņam pateica, bet mums vajag arī dzeramo vai kaut ko tādu, un viņš teica, es zinu, es esmu dzēris atšķirībā no jums, un es zinu, ka vajag uzkodas, nevis mm-hmm. šitais ticiet man, un viņš paņem, ka uzkoda, zinat ko? Baltmaizi! kā... Viņi paņem baltmaizi, litru ar to šņabi, un aizgāja dzert, un es tika, kā viņi vēms? Būtu vēl rūpmaizi. Rūpmaizi vēl, jā. Būtu, jā. Baltmaizi, es zinu, ka viņa neņoņēms to garšu, zinu to? Kurā filmā bija, mums kaut Krievu filmā, kur bija... Iztriec sotaku un tad pasmaržoja rupmaizi. Katrā Krievu filmā. Okay. Tā ir, jā. Bet es domāju, es gribēju redzēt, kā viņi vems un kā viņi apvainos to Džeku, kurš tika, jā, es zinu, ko, bļa, es esmu dzēris. Un tad, kad viņi sāka vems, tik viņi tika, nē, tas daļa no procesa. Es zinu. Jā, ka tev kalbas atvērtais astraus tā daļa no lietas. Ne, mēs bijām sīks, atceros arī kaut kā dzēršana beidzās, visi stacijas galā, visi slāju uz mājām un visi mēģina samest naudu pa kādiem 4 purniem, lai kaut ko nopirkt veikla, vienkārši kaut ko uzēst uz paģiri. Un kas smieklīgi atcerēties, pa 4 čaļiem mēs kopā sametām kaut kāds 27 santīmes. Kas ir tagad liekas vispār neiedomājam, kad 4 cilvēkiem kopējais budžets ir 27 santīmes. Un iesūtam vienu čali, viņš iznāk ārā ar selgas cepumiem. Tas jau anekdoti jau, jā. Tas ir. Ja ir tāda anekdoti ir, jā. Viņš bez prīkola, viņš tikai es gribēju cepumu. Visiem sušaks, visi tā kā grib ūdeni, un kaut, bet nav kur dabūt. Un es atceros, ka tu ej to cepumu, tu, viņš tā kā pārvi, un beigās tu tā kā, tev smiltis ir mutē.
Un, ir tā viena veca anekdote, kad cilvēka arī pasūtīja nopirkt kaut ko, jo viņam visas pagiras, paņem aliņus, un viņš atnāca atpakaļ, teica, piva netieku pilpičēnie, tipa, nu, tā, un tas liekas burtiski to izdarīja. Smieklīga anekdote. Jā. Bet es vēl, es īsti neesmu tajā līmenī. Es zinu, ka ir citi, kas, kas dzer, un tā kā, jā, varētu paņemt gurķīšas klāt, uzēst un kaut kādu desu. Es nevaru, es nesaprotu, kā tu var to, ja tev jābūt fiks tā nomaiņa ir. Mm-hmm. Zini, tā kā, nezinu, tur ne, bet, nu. Iet viens šķidrums un tev vajag nomainīt uz citu, mm-hmm. lai viņš, bet ko? Bet uzkodas nekad nemēģināju. Man es nevaru. Es esmu mēģinājis, protams, svēmu. Man bija, svēm, nu, piemēram, ja, nu, ja pat to degvīnu. Es degvīnu ļoti retu dzeru, bet ja dzeru degvīnu. Allegedly. Vajag to rūpmaizi, vajag to sīpolus, nu, tikā, un visu to pārējo. Un tas nu, jā, bet tu jau dzeru degvīnu, uzdzeru un tad uzkodu. Jā. Nu, ja nevis izdzeru degvīnu un tad uzkodu. Bez uzdzeramā. Nu, bez uzdzeramā, jā. Nu, jā, tas, man liekas, jā, tur vajag šķidrumu kaut kādu, jo tu ne. Paņem to alkoholu mutē un tu fiksi noskalo. Nu, vismaz bērnībā es tā dzēru. Nu, jā, nē, īstenībā tas ir labāks nekā, nevajag šķidrumu neko. No, es atceros, es vienreiz, mēs ar draugu piedzeramies tikai tāpēc, ka mēs ienācam kioskā un paņemt kaut ko, vienkārši paņemt un aiziet prom. Un mēs ieraudzījām, ka kioskā pārdējies tas, kas aizmirst to vārdu latviski, tas kiļka, tas zivs, kurš smērē uz sviestmaizēm, tas, uh-huh. kā viņš saucās? Siļķe? Nē, ne siļķe. Reņģis. Reņģis, jā. Un tur bija reņģis. Reņģis sviestmaizītis bija, un mēs piedaramies tikai tāpēc, ka mēs ieraudzījām tas sviestmaizes, mēs tā kā šitais labi derētu. Nu, skaitās, ka tas ļoti labi iet ar degvīnu. Un mēs tā kā, jā, un mēs skatāmies tā kā, wow, vai paņemsim un bišķiņ tā kā pa 50, vienkārši vafelē. Krievijā tās tradīcijas, ja tagad tā paklausās no Aleksandra un viņa dzīves pieredzes. Tas Rīgā notika. Mm-hmm. Mazā Krievijā, kā jā, to pazīstas. Iznībā imam tā mazā Krievijā. Jā. Nu, vot, kad tu dzer šņābi ar dēsu vai osti rūpmaizi, ēd reņģis pēc šņāba. Jā. Un es esmu redzējis arī, tā kā tur ģimenes vīrieši atpūšās ar saviem draugiem. Ir šit šovs, viņi ēd vienkārši kūpināti spēķi un vienkārši zīvi, iedzer šņābi, iegrābi zivi, izvalk tā kā, nu, zin kā gars asaks, vienkārši izvalk gaļas gabalu, ap pirkstiem ieliek, zem naga paliek zivs, un viņi tur, kas tur... Un tad viņi kaut kad savā laikā pēc šī visa vēl dabūs sievietes. Man tāds, kā? Nu, tad bija zemāks standarts sievietēm. Tad bija vienkārši, nu, tev ir abas kājas. Nāc, es zinu, ja es esmu apēdis taķi kā Kobanos desu, es nevaru sievietēm runāt visu atlikušo dienu. Jo Kobanos atrauga ir nenormāli. Neatraugais viņai sejā tā kā... Nē, tu jau tu saproti, viņš tā kā... Es saprotu, jā. Tu nevari izskatīt, tev pat ir tā, kur tu viņu tā kā apstādini vai bišķiņu, un tev tāds, un visi, un tu nevari neko izdarīt. Ja tīpaši, ja, kur bija mēs jau runājam par šito, bet uz pohām, ja kāds nopiržās vai atraugājas, tad ir tā kā, tu gribi sistočali. Jā. Jo, kā mēs toreiz mašīnā braucām no tūras viena pasākuma, un mēs jau runājam par šito, kaut kas nopirdās mašīnā, un jā. Mašīna apstājas uzreiz. Jā. Visi izlēc ārā. Bet es man pārliecināts, ka tāda vīrieša joprojām ir, kur tā buhā, jo es ik pa laikam es, nu, tā kā staigāju vienkārši pa mežu, un tur, zini, ir tie, tur kāds tipa, kā dīķis, un tur apkārt ir tādi galdiņi, un cilvēki vienkārši tur cep šašlikus, un, tā, un tur viss tas šitšovs notiek, un tu ej, un tiešām, tieši kā Jānis apraksta, arī skatos uz tiem sejām, tam vīriešiem, tam meitnēm, un es domāju, nu, tas sievietes jums ir okay, es izmāju, tas ir arī jūsu vīri. Un nesen vienreiz es redzēju, ka divi džeki, pālī, vīrieši, viņi koļīja meitnes, kuri gribēja vienkārši trietā pasēdēt, viņi koļīja, un viņa pick-up line, zin kāds bija, latviski tas nebūs tik smieklīgi, ka krieviski, bet zinat, ka krieviem ir uzvārds, un viņam ir, viņi arī pievieno vēl sava tēva vārdu, jā, piemēram, esmu Aleksandrs, mans tēvs Aleksandrs, esmu Aleksandra Aleksandrovič, un viņi pienāk pa meitnēm, pālī, pienāk, un viņš saka, zint ko? Tika, es esmu Nikita, a viņš ir Nikitovič, krut, vai ne? Un es tika, tas ir sliktākais, vienkārši pick-up lines ever. Un krieviski tas strādā labāk.
Nu, jā, tādā ziņā, ka tas nav interesants fakts. Tu domā, ka meitenes tu, ka wow, ko, es esmu draugi, tu esi Nikita, un viņam tēvs bija Nikita. Ak, mans dievs, kur attais bikses. Jā, tu nepareiz izstāstīji, tad pirmajā. Ne, bet viņš pateica, ja Nikita, a un Nikitič, a? Krūtā, tipā. Tas, nu, jā. Tas nebija krūt. Tas nebija krūt. Un cies, ka, ko, ej, tu nost? Tāda sakritība, un, vēl nos bikses. Un tur viņas redzēja, kas notika tālāk, ko viņas atbildēja? Jā, es gāju ļoti ātri, bet es speciāli gāju ļoti lēni. Es gribēju redzēt visu šito meiteni. Sievietes bija tāda, nu, bļā, zin, cipā, mēs negribam. Bet viņi turpināja. Un viens stāvē it kā ir ļoti stiprs vējš. Es, ja kās, līdzīgi noc, esmu atradis vietu, man ieteica pareizāk. Tur samaksā neliela naudas, un tur ir kopta teritorija, ūdens tiltne, lai es nenodotu neko vairāk. Un viss ir ļoti forši, tur smilti, rītīgi ideāla vieta, var gaļu grillēt, dar, ko grib, neliela summa, visu dienu dar, ko grib. Rīgā. Un vienmēr bija normāli cilvēki. Un tad es redzēju pāri, ļoti, nu tā, un viņi abi divi, protams, bija ar latviešu valodu uz ņibumbum, un... Un tad es redzēju, ka tā māte spēlējās savu meitu, kurai bija kaut kā 2 gadi. Un tā meita pieskarās ar pirkstiem mutē. Un viņa teica, tu, bļēd, skoļka nāku razgavarīts. Un es vienkārši tāds, ok. Un tad tur bija čalis, kurš izstās, ka viņam bija, man liekas, 70. Un viņš bija dzēris arī 60 gadus no savu mūžu, liekas, pilnīgi. Un tā māte izrādās bija pīpelētas visi pīp un zin, kā cilvēks saka, dzīve apstājās, ka tevi bērni vai tevi grūtāk kaut ko darīt, un es skatījos uz viņiem, man liek, nekas nemainās, ja tu tā kā var, es biju vienkārši fascinēts, ka viņi iet stum ratiņus un brutāli neiet taisni. Un jā, bet mēs esam laikam tā tauta, kas nezinu uzreiz policijai vai vēl kaut ko. Un. Jā, tas tur esot tā morālā dilema, ka ķipa, pirmkārt, tu nezini, vai tā ir katru dienu, un otra, visticamāk, tad to bērnu atņem, viņš aug bērnamā, kas ir arī slikti. Un tad tev ir jāizvēlās starp diviem sliktajiem. Vai es kļūpu pārāk filozofisks, varbūt? Galīgi nē. Bet tomēr viņam ir bija nauda, lai samaksāt par to, lai ienāk tajā teritorijā? Tur tā lieta, tā nauda summa ir smieklīga. Viņi var to atļauties. Okay. Jo, manuprāt, tādi cilvēki nekad par ko liek nemaksā, zin? Tādi. Tā ir, jā. Jā, jā, bet... Tas Guzenko dzer kokteili, ļoti garšīgi. Jā, bet... Bet, čaļi, hei, Prides būs šajā nedēļas nogalē. Vai jūs iesat gājienā? Jāni? Protams. Vai tu stāvēsi, kurā pusē lentai, tu stāvēsi, un cik ļoti tev kakas būs kabatā? Es nebūšu Latvijā. Es ietu, ja es būtu Latvijā. Vai tu atkal likt savu geju Thanos uz sejas? Jā. Nu, kāpēc? Izstāst. Zinu, šogad mēs vēlreiz neksīsimies par to vēlreiz, bet... Vai tu vēlreiz mēģināt cilvēkiem parādīt, ka tu arī it kā būtu... Ka es esmu Tutti Frutti? ...uz LGB daļu no tie burtiem? Tu... Ok, Aleksandra. Incent, ka tu neatbalsti Latvijas komandu hokejā, bet tu gribi iet, bet Pride Gajano, tu esi gatavs likt dimantas sejas. Ko tas par tevīm sāk? Tu, bļed, nespēlē hokeju. Damēs. Tu sēdi mājās un dzer alu. Nē, es un atbalstu. Ar saviem lielu čoviem tā kā, mūsēji sarkanē, ja? Ok, davai. Tas ir tavs, bļed, hokeja fana tēls. Un zin, tas ir... Es nebūtu kamēdus parādīt, ko tu dari tajā gājienā, bet... Nē, parādi. Nē, es nevaru. Kāpēc? Tas tik vienkārši parādīt, Jāni. Bet kāpēc izvēlējies ceļojumu prioritizēt nekā iet Pride gājienā un, tur nav runa par prioritātēm. Un atbalstīt un būt ļoti svarīga daļa no... Bet es jau atbalstu. Kā? Kā? Kā tu atbalsti komunu? Kā es atbalstu komunu? Es viņus neapsaukāju, tā kā to dara citi. Tātad tu neko nedari. Labi, tātad tu neko vēl neesi izdarījis. Šis bija vegāna komentārs. Es neatgaļu, es tev vienu negu... Nē, tu neko neizmainīji. Tālāk. Jā. Tu piekriti ļoti labi. Yes. Nē, es piekritu. Saki, Jāni, tevi taisnība, piedod. Tālāk.
Jā, tev ir seksīgs dibens. Šādi es atbalstu komandu. Okay. Labi, paldies. Viss man dar, man dar. Vispār es gribēju runāt par šito Pride, kāpēc vispār pacelu tēmu. Es nesen gāju pa trotuāru un sēdēju divi, sauksim viņus par bomžiem. Un tā kā viņi sēdēja uz... Bomžu geji? Geji bomži. Viņi sēdēja tā kā uz ietves un pretī viņam stāvēja sīvē, tā, nu arī tā kā pusbomzis. Un tie, es tieši gāju garām un divi tie, viens no tiem čaļiem iebļāvās. Mēs esam zilie! Un es domāju, cik forši atbalstoši progresīvi un proud bomži mums ir. Un viņi neslaip no tā un nekaunās, ka viņi tādi ir. Protams, viņi tā nedomāja. Nu, ka viņi ne... Gribas pajokot. Viņi iedūrās. Nu, jā, bet vienkārši man likās smieklīgi, nu, tā kā, ja viņi būtu un ka tas ir tas, kā viņi to paziņo. Vienkārši es iznāku no skāpja uz trotuāru sēžot ar LB. Jā. Gribēju pajokot, bet nevajag par to, ka pagājušajā gadā, kad es biju Praidā, kā es nu, tajā gājienā redzēju tos bomžus tur. Jā, ne. Bet nē, protams, ka nē, bet tas gājiens ir ļoti krūta lieta. Es pagājušajā gadā biju, bet vajag atzīst, es biju tikai tāpēc, ka mēs filmējam raidījumu. Un tur ir interesanti, nu, ļoti krūts stāsts par to raidījumu, bet es diemžēl nestāstīšu, mums nav laika. Un arī viens arī netic, ka tas tiešām notiktu ar manīm, ja es izstāstītu, ja viss saka, Aleksandrs atkal izdomā. Bet ļoti sievišķīga argumentācija. Es tev pateiktu, bet jūs tāpat necāt, bet stāsts ir unikāls. Nē, bet jūs nezinu to stāstu. Atcerieties, viss cits reizes, ka es apvainojos nepaku, šoreiz tā nav. Tas ir pizdiet stāsts. Nu, nu, ja tu nestāstīsi, tad es tev nevaru pateikt, vai es viņu zinu. Paldies par šo daļu. Labi, stāsts tāds. Vai tev ir īsā versija? Jā, es izstāstīšu īsā versiju. Turīt, jā. Tev ir pusotra minūte. Īsā versija. Es eju pa ielu. pie manīm pienāk... 1900. Pie manīm pienāk... 43. Gads. Pie manīm pienāk ļoti milzīgs, stiprs vīrietis. Un viņš saka, vai... Emocionāli? Nē, vienkārši stiprs. Un viņš saka, vai jums nav tā kā cigarete, nav uguns. Un es saku, nē, es nesmēķēju. Tajā brīdī viņš man iesit pa vēderu un piebrauc busiņš, atverās durvis, izkrien trīs cilvēki melnās maskās, un viņi man visi ņem pa rokām, pa kājām un met man tajā busiņā. Karoči, man sasien rokas, kājas, man ir uz galvas mais. Un viņi saka, viss davai, tā kā tev pizdā, karoči. Un tā. Un viņi ved mani uz kaut kurien. Mēs braucam, un pēc tam viņi atstājās. Jā, viņi izvēlas mani ārā, liek mani uz ceļiem, un es dzirdu, ka viņi tā kā... Atais žāvis lēdzu. Jā, viņi saka, ka ņem pistoli, un es dzirdu, nu tā kā, ka blakus man šauja pistoli. Un tā, no. Bet es esmu ar maisu uz galvas, uz ceļiem. Ar rokam sasiestam zem aiz muguras. Un man noņem to maisu un visu to filmē. Un tur Ralph Seilands. Tas bija pranks. Mēs prankojam tevi, Aleksandra. Un pranks bija tāpēc, ka es rakstu... Es būtu. Tu nezinu to stāstu? Bājies. Yeah? Es tagad atceros. Bet, Ralph ļoti rēcīgi. Zini, klausties viņu jau no dzīves. Es tev uzvēru. Lai arī, ko es pa sevi, mēs iedomājos, kamēr es mājas drošībā skatos savus bojeviks, ja man ievilk melnā būsā, un tad es dzirdu, es būtu visticamāk piedars bīgs, noraudājies, un visi, viņi pat beidz raudāt, un es tā kā garantēju to. Man liekas, vairāk kā 99% no cilvēkiem būtu identiska reakcija. Kaut kas tajā starpā, ko es izdarīju, vai arī kāpēc, vai ko tu darīji? Tu zināji, ka tev čakarēja, vai tu dzirdēji, ka tu... Man liekas, ka Aleksandrs neraudāja. Tu biji saglabāja mieru. Bija viena lieta, kura es esmu pateicīgs tam, kad viņi mani tika paņēma un saka, ķer, nu, uz kājām rokam, viņi tika brutāli izskatoši, bet visi ar melnām maskam, tieši kā kino, un viņi man pacel gaisā. Es ar vienu aci, es bišķiņu, tā kā ar acu daļu, zin, kad ar sāni acim, es ieraudzīju kameru. Un es tā kā, bļeķ, tas viss ir pranks. Un tāpēc es arī, nu tā kā ļāvu to darīt, es biju centrā uz ielas, bet tā es vienkārši kliektu un cīnītos par savu dzīvi. Bet man tā es tā kā, asins līmenis. Bet bija tas brīdis, kad viņi man nes, un zin, tā kā, un tu saproti, ka tas visticamāk ir pranks. Cik cilvēki tevi nes?
Tas checks out. Tādā ziņā, jā. Bet viņi ļoti stipri bija tādi vīrieši. Un... tas kāpēc? Tas ir Pride stāsts, tāpēc. Viņi bija stipri vīrieši. Un tā, kroči, doma man bija, viņi man tikai nes, un es tā kā, jā, es spēlēju līdz, tas ir tāds. Es domāju, ka Zenko tā kā liet šito mutē, es smieklīgi spēlu. Jā, kroči, es spēlēju līdz, un tu vienu daļu no tavas smadzenes, viņi tā kā, ja tas nav pranks, un tu vienkārši viss no galvas līdz, nu tā kā iet tā, zini, ka bailes, viņš kā, kā lietas uz tevim, un tā kā uz vienu sekundu, ja tas nav pranks, un vienkārši, nu es domāju, man tikai, nu, man nolaup, man tas pizdiec, es redzēju to filmas, un man tagad tas notiek, un es ļoti stipri, zin, tā kā pats sev sapratu, pateicu, tā nav, tu redzēji kameru, visticamāk tas ir pranks, visticamāk tas ir aliens, es pat padomāju, un tā kā, davai, visu cool, un tā kā, un vajadzēja, man vajadzēja turēt, lai nebūtu, jo, ja es atļautu tās domas, tas būtu panika, zin, tas būtu man vienkārši panika, bet, kāpēc tas pranks notika, jo mēs rakstījām vienu šovu, un es neatnācu uz vienu scenāriju sesiju, un tas bija tā Ralfa atriebība man, lai mācītu man par to. Bet ar to viss nebeidzās. Viņi man, kad sita un es nokritu uz ceļiem, kad viņi šāva pēc tam, nostu sev celi, vienu viņš asiņo, un viņi pateica, tas nav, labi, tas ir tikai pranks, jā, bet tas nav viss par to, ka tu neatnāci rakstīt to scenāriju, un es atkal rakstīju, nu, agrāk. Es biju vienīgais, kas bija visas sesijas, un es daudz idejas mētāju, un tur bija cilvēki, kur arī nenāca, bet nezinu, kāpēc, atriebība bija tikai man. Un viņi teica, viss arī turpinās, viņam iedeva man leopard drēbes, teica, velc, braucam. To tā ir pasaucās. Jā, un es teicu, kur mēs braucam, viņi tikā, tu zinās, mēs aizbraucam, izrādās uz Praidu, un man vajadzēja tikā sākumā, nu, tikā stāvēt sākumā tajā Praidā un vadīt to Praidu. Es, Rudolfs Kugrēns, kuram arī bija sots. Es tajā Praidā biju ar savu, tā nosasēju. Un bija mašīna, kurā bija tā tītra personība Šmarogdu Magda. Jā. Un kāds vēl bija. Un mēs tikai četratā, mēs tikai divas stundas vadījām, nu, tikai bijām kā mēs vedam to Praidu, un man vajadzēja dejot, tas arī bija filmēts pēc šo, un man visu laiku asiņoja tās celis, un es divas stundas vienkārši ar asiņošo celi visu leopardā vienkārši dejoju, un pēc tam mamma negribēja ar manim runāt 3 mēneši, viņa ir homofoba, viņa tā kā, kas no? Viņa ir ieraudzījis ziņās, viņa tā kā... Man ir divi jautājumi. Jā. Pirmais ir, tev nebija plānu tajā dienā nekādu, viņa vienkārši tevi tā kā, nē, tagad tu esi manā situācijā. Nu, tur bija plāni, kāpēc arī, kas arī liecināja, ka tas ir fake nozagšana, jo mums bija plāns, ka mēs tiekamies ar Ralfu, bet viņš visu laiku man kancelēja, viņš teica, nē, uzgaid vēl, nē, nu, man nav, nē, un kad viss notika, jā, cipā es sapratu, ka, visticamāk, viņš vienkārši grib kaut kādu izprankot mani. Bet lai arī kā, es uzskatu, es nezinu, ka pēc tā ir nedaudz ņirgāšanās. Nu, šis ir diezgan uncool, tā kā kopumā. Jā, jo ir tā kā... Jo es nezinu kā, man liekas, tev ir jāiet, tā kā, ja tu ej gājienā, tad es nezinu kā, lai tu neupurē, bet vienkārši parādi savu nostāju, un tu vienkārši ej, tev nav jāģērbjās, jākrāso, tu esi gājienā, visi zini, šis tā kā pa masu vairāk ir. Tā jūs tā lieta ir ņirgāšanās, jo tā kā tev tas, es tā kā lepardiņš saģērbies man tikko, tā kā tev ir savs funny kaut kāds pranka, stāsts, un kamēr tur ir cilvēki, kuri ir vienalga visu savu mūžu, tā kā man čaļi patīk. Ja es to kādam pasaku, tā kā mani sit katru dienu, es, tā kā tu nezini, kur iepazīt otru, kad Grinders parādījās, kroči Kalkariņš parādījās. Vakar. Nē, nu, jā, un tā kā tevi ir tik grūta teorētis tā dzīve. Labi, lesbietiem citādāks, jo viņām ir chill. Bet neviens nedusmojās uz lesbietiem. Ā, tu esi? Tikai citas lesbietis. Jā, varbūt. Un džemzi. Nē, tā ir... bez varbūt. Ā, nu tad tā ir konkursa. Bet jā, bet gēmi grūtāk nedaudz. Nē, viss sportā ģērbjās. Un tev tāds, ja kas? Viss beidzies. Un viņi iet, lai tas beigtos. Beidzat lūdzu. Tā kā šī, es tā piedzinu. Es gribu būt pieņemt sabiedrību. Es tā jūtos lūdzu, jā, lai ir okei. Okay, un atnāk uz enko. Man nolāpi!
bija. Un tad Kalsiets arī viņas atbalsta, redzat, man ir dimantiņi. Bet viņam asiņoja ceļgala, tā kā tas kaut ko... Bet, jā, es uzskatu, ka tev nevajag, lai arī kā, es uzskatu, ka ej, vienkārši, ej, nevajag karogs, visi saprot. Un man liekas, ja tu sāc ģērties vai uzvesties, Ja tu neesi. Ja tu neesi, jā, tad ko tu dari? Es piekritu Jānam, tā ir, tas nav pareizi, bet, nav karnevals. Bet pirmkārt man liekas, tu ej man pār liekas, kaut ko. Bet pirmkārt, cīnīties par man liekas, līdzvērtību vai kas tur bija. Man liekas to darīt, jā. Un otrkārt, tas es Nē, nu, un ziņa, Rudolfs, tiesības, blā, blā, blā. Es un Rudolfs mēs ļoti atbalstam gejus, tāpēc ja tas būtu īstais homoseksuāls cilvēks un vispār ja mēs būtu Aleksandr, vīrieši, kuri ir pret Kā? Un viņus nostāja tā kā, sākumā tajā tā kā, praidā, nu tas būtu vispār, ak, mans dievs. Bet mēs tā kā, es esmu ar mieru tur būt, tas ir ļoti kruti. Un pat vairāk pateikšu, tās pusotra, divas stundas, kad mēs tur vienkārši gājam un dejojam, tas bija viena no laimīgākajām stundām manā dzīvē. Tur bija tik ļoti forša sajūta, ka visi priecājas, visi ļoti daudz smuku cilvēku un visi kaut kāda ļoti silta atmosfēra un vienkārši tāda ļoti patīkama, es nezinu, tas... Tik labi, bet es šoreiz neiešu, protams, bet cik tur ir problēma? Ļoti, tiešām, atmosfērā amazing. Man ir rītīgi vienalga, tāpēc, ka, jo jūs to izdomājāt, tas tika radīt kā doma, nevis nolaupam Guzenko, un tad būtu forši atbalstīt Praidu, bet nolaupam Guzenko un zini, kas būtu rēcīgi. Jā. Jēpša tavs tēbs un tā tālāk. Bet es saprotu, ka Ralfs loģiski un visi viņa, bet man nepatīk, kad lai arī kā man ir pilns ar geju ociņiem, bet man liekas iet tajā gājienā un tur savus prēnkus mēs pa vidi ir tā kā, come on. Jā. Tu biji Viens ir tevi nosaukt par geju, bet kā tā kā pa īstam ir tāds, nezinu. Tu biji otrs cool. jautājums tev? Nē, tas bija doma, tā kā cik tev stipri iesa, cik tas bija nopietni pavēd, jo pavēd, zini kā tas ir. Jā. Nē, īstībā es sameloju bišķi, viņš, protams, neiesita man, tipa, bet viņš kaut kā man paņēma, es to pateicu, lai būtu. Aleksandrs nemelo, ir es tas, domāju, kā sākās šis stāsts. Mētāj epizodu, jā, mētam epizodu mierā. Bet viņš, kā, viņš, kaut kā, viņš kaut kā mani tā, kā tā paņēma, ka es, zini, kā divāns, es tā kā pa salokos. Tā kā, šis bet, ir viens no tiem klasiskajiem vārdarbību ģimenē stāst, kur tu paņem sievieti, un tu viņu tā izbeidz, un tu viņu pabīd malā, un tad es vans mētiem, viņš man mēta par cienu, viņš izgal, un tā Guzenko pasniedz savu stāstu, viņš man ritīgi iepis pa vēderi, es palacos tā kā atsit muguri pret griestiem, nokrit zemē cēlas asiņo, īstībā viņš viņu tā kā bišku tā te paņēma. Un, viņš aplika roku aplēcēt, būs. Bet viss pārējais bija patiesība, un jā. Man kaut... patīk, ka gan jau būs kaut kad meitene, kur ies ar tevi mārā, un kaut kad. Un viņi neticēs taviem stāstiem. Tu esi priecīgs par savu draudzību ar Ēlanda kungu? Jā. Un skaties viņu jauno dziesmu YouTube. Jā. Tā, tas arī viss. Paldies jums. Rakstiet komentāros, kā jums patika šīs podcasts un ko jūs domājat par Praidu, par Komedi Latvijā bāru un par to. Un visu labu. Yeah, buddy. Lightweight baby. Tā.